Re, viss ēters ir te! Eiropas līderi vienošanās par sankcijām, kādas jau pašlaik noteiktas pret agresoru valsti Krieviju, pirms pāris nedēļām būtu grūti iedomājams. Gan sankciju bardzībā, gan to pieņemšanas operativitātē. Kā pašā Eiropā vērtē šo sankciju efektu, kā arī iespējamos nākamos soļus cenšoties pārtraukt Krievijas izraisīto karu Ukrainā. To šorīt mēs pārnāsim ar Eiropas parlamenta deputāti Ines Vaidere. Labrīt. Labrīt. Vērojot militārās sadursmes gaitu, pašlaik nerodas tāda sajūta, ka kara intensitāte mazinātos, varbūt pat tieši pretēji, bet, nu, protams, neviens arī nesolīja, ka sankcijas iedarbosies uzreiz, šodien, rīt un uzreiz kaut ko izmainīs, bet, protams, ka mēs to gaidītu agrāk nekā vēlāk. Iespēja robežās, kā jūs vērtētu līdz šim paveikto? Vai Eiropas Savienības pieņemtās sankcijas trāpa? Jā. Nu, protams, ka mēs nevaram cerēt, ka šīm sankcijām karš tiks apturēts, un tas arī nav īsti šis sankciju galvenais mērķis. Galvenais mērķis ir vaināt Krievijas ekonomiku, lai tā nevarētu veikt šīs kara darbības, lai tās nevarētu ilgi turpināties. Un patiešām, tā kā jūs teicāt, ir noticis dažkārt acīm redzamais, bet tiešām neticamais. Un mēs daudz neticējām, ka Eiropas valsts tik ātri spēs vienoties par sankcijām. Vēl es atceros 14. Gadu un Krimu, kad es būdam ārlietu komitejas locekli Eiropas parlamentā, runāju tieši par šīm sankcijām, personālām sankcijām, par sakaru, par SWIFT pārtraukšanu. Un tas bija tā kā, nu, paklausījās, jūs jau tur Baltijā baidaties. Un ja tas būtu izdarīts toreiz, es tiešām ticu, ka varbūt nebūtu šī kara. Diemžēl toreiz neizdevās mums ar mūsu relatīvi nelielajām balstiņām pārliecināt visu pārējo Eiropu. Pašreiz tas ir noticis. Un vispirms es gribu atzīmēt vairākas lietas, kas jau ir redzamas. Šīs skarbās personālās sankcijas pret galveniem oligarhiem. Tas, ka ir iesaldēti viņu konti, jūs jau dzirdat arī par jahtu konfiskāciju un citām lietām. Tas, ka tiek paplašināts šīs sankcijas arī uz oligarhu ģimenēm. Tas arī ir ļoti labs solis. Var rēķināt, ka apmēram 700 cilvēki ir pakļauti jau tagad individuālām sankcijām, un tas notika uzreiz pēc Krievijas balsojuma par Luhansku un Doņecku. Tā ir ļoti laba lieta. Ļoti laba lieta ir Krievijas banka atslēgšana no SWIFT. Tas gan darbojas mazlietiņi lēni, es uzreiz gribētu teikt, un vairāk visas bankas vajadzētu atslēgt. SWIFT ir tikai ziņojuma nodošana, tas pārskaitījumus nekavē, un šīs sankcijas, kā manuprāt, arī tiek ieviestas pārāk piesardzīgi, lai Eiropas rietumu valstīm netraucētu maksāt un saņemt maksājumus par enerģiju, bet mēs ļoti labi zinām, ka Krievijas budžets apmēram 40% apmērā tiek tieši finansēts no ieņēmumiem par naftu, par gāzi, un ja mums vēl izdotos, nu es par to mazliet viņu varbūt vēlāk, izdotos pastiprināt šīs sankcijas, tas būtu vēl nozīmīgāks trieciens. Tātad izdarīts ir ārkārtīgi daudz, ir arī tas, ka ir vienojušās ne tikai Eiropas valstis. Nu, demokrātijas ir lēns, mums gribētos, ka tas notiek ātrāk, bet arī tiek koordinētas rīcības ar Amerikas Savienotajām valstīm, Kanādu, Japānu. Tas arī ir milzīgs solis uz priekšu. Par nākamajiem soļiem jau kaut kāda koordinācija, kāda varētu būt nākamā pakāpe pret Krieviju, arī pret Baltkrieviju, kas pašlaik tiek pievienota. Jā, noteikti pret Baltkrieviju arī šīs pašas individuālās sankcijas, produktu importa, eksporta aizliegumu, piemēram, runājot par stratēģiskām precēm. Mēs Eiropas parlamentā esam iezīmējuši komisijai un arī dalību valstīm ceļu, pa kuru varētu virzīties, kā es redzu, ka mēs esam padarījuši daudz, bet noteikti vēl nepietiekam. Mēs varam darīt daudz vairāk. Pirmkārt, tas attiecas tiešām uz šiem enerģijas avotiem. Ne tikai perspektīvā, ka mums jāpāriet uz atjaunīgajiem avotiem, ka mums ir jāpārorientēties uz citiem tirgiem, bet mums arī tagad ir vajadzīgs ierobežot, tas mums sāpēs, bet ko padarīsi? Jā, nu, tas ir viens tāds būtiskais jautājums, ko arī daudz ziņās starptautiskajās tiek pārrunāts. Vai tas vispār ir iespējams šobrīd? Nu, tā teikt, aizgriezt krānu un vairāk neņemt to naftu un vairāk neņemt to gāzi. Vai vispār Eiropa bez tā var iztikt? Neapstādinot dzīvi pašā Eiropā. Principā var iztikt, jo ir pietiekam daudz alternatīvo. Bet realitātē? Bet realitātē to ir grūti izdarīt. Protams, ka tad nāktos ļoti skarbi sašaurināt šīs piegādes, un tas nebūtu pieņemams visvairāk jau tām valstīm, kas ir ļoti atkarīgas no Krievijas gāzes, kā Vācija un tam līdzīgi. Bet vēl arī
mēs esam iedzīmējuši arī citu ceļu, piemēram, nav vairs, mēs aicinām neieguldīt Krievijā pilnīgi neko, nekādas finanšu līdzekļus. Mēs aicinām pārtraukt visas starptautiskās programmas, kas ir saistītas ar finanšu līdzekļiem. Nemaz nerunājot par strateģiskām precēm, reģionālie projekti, tie arī ir pārtraucami. Mēs runājam par Krievijas maksimālu izolāciju. Man liekas, ļoti efektīvi darbojas arī tas, ka vairākas redzamas firmas ir pārtraukušas darbības, piemēram, nesen Mastercard, Visa kart, jūs jau arī par to ziņojāt. Šo firmu, tiešām lielo globālo firmu, nu jau ir ļoti daudz, kas iet prom. Tam tas ir praktiski apsvērumi, jo ko gan ar tādu dēvētajiem koka rubļiem varēs šīs firmas arī iesākt. Jā, un starp citu viena ļoti efektīva sankcija ir Krievijas centrālās bankas atslēgšana faktiski no jebkurām viņas aktivitātēm, jo ik viens valsts centrālā banka glabā savus aktīvus daudzās valstīs, un šī aktīvais Krievijas centrālajai bankai nav pieejams. Gaidītajām sankcijām, tā bija Krievijas pusē. Jā, bet tas būtiskais jautājums, protams, viens šī ekonomikas graušana ir tas, lai nebūtu finansējumi, ar ko uzturēt kara darbību. Otrs, cerība, ka cilvēki tik neapmierināti paši Krievijas cilvēki kļūs, ka būs gatavi sacelties, tiešām masveidīgi iet ielās, protestēt pret to, kas notiek. Bet nu, daudzi tādi arī Krievijas pētnieki teica, ka nevar sagaidīt tiešām plašu un ļoti masveidīgu cilvēku protests. Viens ir pārliecība par to, kas viņiem ir gadu gaitā veidota par to, ka rietumi ir slikti un ļaunprātīgi izturās pret Krieviju, un to, ka vienkārši cilvēki nav gatavi tā. Nu, vispirms, katru cilvēku jau vada arī bailes par sevi, par savu ģimeni. Tie cilvēki, kas pašlaik iziet Krievijas ielās, tie ir izcildrosmīgi cilvēki, jo viņi zina, kas viņu gaida. Mazākais ir apcietinājums, bet varbūt arī daudz lielāks represijas pret ģimenēm, un tiešām tās bailes vada. Otrs moments, absolūtais informācijas vakums un pat trakāk. Ka cilvēkiem tiek stāstīts pilnīgi pretējas lietas. Es gribētu īsti pieminēt divus piemērus. Es nesen, nu pirms vairākiem gadiem biju Minhenes drošības konferencē, un es redzēju, kā tika uztverta Lavrova runa ar izsmiešanu. Vakarā paskatos Krievijas televīziju, nē, tur parāda kā ar cieņu, ar respektu, un tātad šis pilnīgi tiek sagrozīts, un arī tas, ka Nu, man arī viens pazīstams cilvēks nesen atbraucis no Maskavas, viņš strādā ļoti nozīmīgā uzņēmumā šeit un pāris gadu laikā apgrūst latviešu valodu. Viņš saka, es vairs ar saviem vecākiem nevaru runāt, jo viņi man netic. Viņš saka, mēs taču zinām, kā jūs šeit esat Eiropā, jūs iet dezinformācijas upuri. Amerikāņu propagandas upuri. Pakstas. Jā, tieši tā. Un šis naids, kas ir sēts pret Ameriku, pret Eiropu arī visādos veidos, tas ir ļoti iedarbīgi. Vai šādos apstākļos? Un man tiešām par to ir, man ir ļoti liels bažas, ka cilvēki daļēji nu, drosmes trūkumu dēļ, bet mazāk, bet arī pārliecības dēļ. Viņi var neiziet ielās, bet kurš šo karu var apturēt? Pati Krievija var apturēt. Un tā tad... Šajā kontekstā, kā jūs novērtētu politiķu atbildību arī šeit, pašmājās? Es domāju, rietumu pusē, vispār kopumā un arī Latvijā pavisam konkrēti, ņemot vērā to, ka šie ieroči informatīvie tomēr skar pāri robežām arī mūsu jau labu laiku, nevis tikai Ukraiņu pašu. Jā, nu skaidrs, ka mums ir arī nepietiekami ir strādāts arī ar tiem cilvēkiem, kas ir dezinformācijas upuri arī Latvijā. Te nav visi ļaunprāši, bet cilvēki arī daudz ko nesaprot. Un šīs arī segregētās skolas, kas darbojas jau 30 gadus, nu izaugusi jauna paaudze, kas arī nestrādā mūsu informatīvā telpā, kam nav varbūt pieejams pilnā mērā Latvijas kultūras tradīcijas, demokrātijas tradīcijas. Tas ir viens moments, kur ļoti nopietni jāpiestrādā tas, ko mēs varam. Bet pašlaik mums uzmanīties no pārāk nacionālas retorikas, ko dažkārt politiķi varbūt mums nav runa par retoriku, bet ir jābūt patiesi. Sa informācija ir jāstrādā tieši ar cilvēkiem. Protams, mēs nevaram atcelt neko Latvijas principos. Principi ir mūsu valoda, mūsu valsts, mūsu neatkarība. Protams, tas nekas netiek atcelts, bet ir jāskaidro cilvēkiem daudz vairāk visādos veidos. Un otrs moments, kur es redzu varbūt arī valdībām, tā skaitā arī mūsējai vairāk jāpiestrādā, mums ir jāizpilda tie apsolījumi Ukrainai tieši par militāro palīdzību. Nu, piemēram, tas, ka joprojām nav pietiekams skaits piegādāt šī militārā ekipējuma, ko mēs esam solījuši. Es nerunāju par Latviju, bet ar Eiropu kopumā. Man liekas, ka lielās valsts varētu darīt vēl vairāk. Mums ir jāaizsargā Kijevu. Mēs nevaram iesaistīties kara darbībā, bet mēs katrā ziņā varam
piegādāt visu to, kas ir vajadzīgs, ieskaitot pretgaisa aizsardzības iekārtas, ieskaitot ekipējumu, ieskaitot medicīnas preparātus, kas Ukrainā ļoti, ļoti trūkst. Palīdzība bez šobām būs vajadzīga, ir jau vajadzīga pašlaik un būs noteikti Ukrainai ilgi vēl vajadzīga. Te jāteic arī paldies Latvijas cilvēkiem, kur tiešām ļoti aktīvi ir iesaistījušies. Cilvēki ļoti aktīvi ziedo un es zinu, ka es, mans paziņas, mēs visi esam gatavi palīdzēt, bet šeit ir vajadzīga ļoti nopietna un koordinēta palīdzība un vēl vairāk. Savukārt, kā ar to koordinēto skatu attiecībā uz Krievijas kodolieroču žvadzināšanu, kā to mēdz teikt, kā jūs to teikt, vai tā atbilde pašlaik ir arī, tiek pietiekami koordinēti un par to tiek dažāda līmeņa, gan Eiropas politiķu, gan NATO politiķu, dažādos līmeņos domāts. Vai, tas nav tikai tāda paļaušanās iebēdēšanai un problēmas kušināšana. Es ceru un ticu, ka jā, ka šī gatavība ir, jo nenolieksim, Putins ir apmēram mana gadgājuma cilvēks, un es apmēram saprotu viņu domgājienu, jo mēs esam piedzīvojuši tos pašus notikumus, bet mēs esam to sapratuši dažādi, arī uztvēruši dažādi. Viņš ir tagad, tā kā teikt, lielā mērā jau stūrī iespiest. Viņš pats sevi ir izsits pamat no kājām. Viņam faktiski daudz nav ko zaudēt, un šādos apstākļos cilvēks var pieņemt pavisam negaidītus lēmumus. Bet tas, ko īsteno Amerikas Savienotās valsts arī izlūkdienests, tas līdz šim ir patiešām piepildījies, to mēs esam redzējuši. Un man liekas, ka gatavība dažādiem likteņu pavērsieniem ir. Protams, mēs varam ticēt uz veselo saprātu, ka varbūt Krievijas elitē visi cilvēki vēl nav zaudējuši veselo saprātu. Jo tā būtu tiešām katastrofa, un es redzu, ka mūsu cilvēki, NATO cilvēki, ir pietiekam daudz strādā, lai novērst šādas iespējamības. Mums galu galā pretgaisa aizsardzības iekārtas ir ļoti labas. Arī Kijevai ir laba pretgaisa aizsardzības iekārta, kas vēl savulaik ar ASV finansiālo palīdzību tika radīta, un tas arī nav mazsvarīgi, varbūt tieši tāpēc, un tieši tāpēc arī Kijevi līdz šim ir darboties spējīgi. Cepurnost, patiešām. Neprognozējamu norišu laiks. Tiešām paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Eiropas parlamenta deputāte Inese Vaidere, rīt panorāmas.